Šodien Briselē notiks Eiropas Savienības transporta, telekomunikāciju un enerģētikas ministru padomes sanāksme. Tā kā Latvija šobrīd ir Eiropa padomes prezidējošā valsts, sanāksme vadīs mūsu valsts satiksmes ministrs Andrijs Matīss. Sanāksmē plānotas diskusijas par dzelzceļa politiku, pasažieru pārvadājumu, tirgus atvēršanu un citiem pasākumiem, kas stiprinātu infrastruktūras pārvaldītāju vienlīdzību. Izvērtējot dalību valstu sniegtās atbildes, Latvijas prezidentūra lems par tālāko priekšlikumu virzību un strādās pie konkrētu dokumentu sagatavošanas. Otrs jautājums, par kuru plānotas ministru diskusijas, ir saistīts ar transporta infrastruktūras attīstību un investīcijām, kas celtu Eiropas Savienības konkurētspēju un nodarbinātību. Un tā kā Eiropas Savienības transporta politikas pamatā ir jābūt vienotam transporta tirgumam, tad ikviena dalībvalsts nākotnes vārdā tiek mudināta domāt par to, kā modernizēt infrastruktūru, mazināt sastrēgumus un uzlabot tirdzniecības sakarus.